Kaut ko sapņojamies, tad jau gan jau jūs komentāros mums nodesīsiet, bet... Nē, jau. No Liepājas, cik kilometrus mēs esam nobraukuši? 79 kilometru. Ah, 79, tad jau nav nemaz tī... Nu, sakot to, ka viņiem tur reāli ir jābrauc kaut kādu 400 pāri un tikai 70 kilometru nobrauk, viņiem jau 3 detaļas nav, nu, es nezinu, cik tas ir labi. Un tagad arī duris pazudīs. Maz. Un mēs tagad 4.